Re! Viss ēters ir te! Tautas dziesmas un džes, turklāt vēl flautas izpildījumā. Ar šādu priekšnosumu mūziķe Ilone Kudiņa viesojas dzimtajā Latgalē. Pirmos džes ierakstus es klausījos Daugavpilī ar saviem kolēģiem un ansamblis Daugaviņa. Tā kā faktiski pirmie soļi bija Daugavpilī. Pēc tam mūzikas akadēmija un pēc tam es aizbraucu uz Bostonu. Jā. Vēl tikko ierakstīts jauns albums, tāpēc muzikālais projekts Baltic Transit papildināts ar pirmatskaņojumiem. Man ļoti patīk tas, ka tā kā paņemt kaut ko tādu, kas ir nu, tautas dziesma, kas tā kā, nu, tāds parasts vienkāršs, un tad uztaisīt tādu riktīgu džēzu apdari, ka tur tā kā, nu, tās divas dažādās pasaules kaut kā savienojas, un tas tik skaists un ļoti, ļoti interesanti dažiem. Jā. Es piedzīvoju. Man arī patika tas, ka tur bija flauti, jo tas nav īsti raksturīgs džeza instruments. Jā. Man liekas, Latvijā ir tāda džeza renesanse tagad. Tiešām cilvēki, jaunieši un vispār cilvēki interesējas par džeza mūziku, par improvizāciju, kas, manuprāt, ir skaisti. Dalībai Šķūņa džezā jau tradicionāli pirmkārt tiek uzrunāti džeza mūziķi no Baltijas valstīm. Šoreiz gan baltiešiem pievienosies arī Somi. Pats galvenais droši vien, kad džeza mūziķi savā starpā var komunicēt, mūzicēt kopā, jo tas jau ir vissvarīgākais. Kad satikties ar kādu, ar ko iepriekš varbūt vispār nav kopā spēlēts, bet satikties vienas skatuves, un jo džeza jau ir tā valoda, ko momentā saprotas. Tur nevajag neko iepriekš gatavoties daudz. Here I think like also I met like same students who was like Šogad sastopu daudzus, kurus iepazinu jau pagājušajā gadā, bet ir arī jauni mūziķi. Es domāju, viņu līmenis ir ļoti labs, gaidāms interesants repertuārs, kura gaitā spēlēsim gan soul džezu, gan cool džezu. Festivāla programma sastāv no konceptiem, kam seko džemma sesijas, jeb muzikālās improvizācijas vakari. Vinīgi Miļana Pamādes Justs Latvijas televīzijai.